Re, viss ēters ir te! Šoruden pamatīgu jēzgu ziemeļu Latvijā radīja divu lāču viesošanās vairākās mājās. Lai neapdraudētu cilvēkus, pusaugu lāčus iemidzināja un izšķīra, taču viens no viņiem atgriezās. Dabas draugi gan ķepainim deva vēl vienu iespēju laboties, kur pašlaik uzturs lāču un vai kāds tos ir manījis, plašāk nākamajā sižetā. Pamatīgu izbīli atsevišķu viensētu iedzīvotājiem Valkas novadā un pēcāk arī Smiltenes novadā šodien sagādāja divi lāču pusauģi. Barības meklējumos viņi izvandīja atkritumu urnas, apgāza bišu saimes, kāpa plūmēs un pat nekautrējās mēģināt atvērt māju durvis. Pēc iemidzināšanas un izšķiršanas viens no lāčiem vairs nav manīts, tikmēr otrs pēc kāda laika atkal atgriezās māju pagalmos. Izmantojot ķeramkasti, to sagūstīja un nogādāja meža masīvā Alūksnes novadā. Lai dzīvniekus varētu atpazīt, tiem ausīs ir īpašas zīmes dzeltenā krāsā. Labā ziņa ir tāda, ka nav nekādu ziņu, un tā mums ļoti iepriecina. Tas nozīmē to, ka lāči šobrīd nav traucējuši nevienu mājsaimniecību, nu konkrēti šie lāči. Un viņi ir vai nu kārto guļas vietas un dodās gulēt, vai arī ir aizdevušies, piemēram, vai nu uz Igauniju, vai nu uz Krieviju. Abiem lāčiem deva iespēju mainīt savus paradumus un mācīties izdzīvot savvaļā. Šobrīd viss liecina, ka tas varētu būt izdevies. Alūksnes novada Lietnas pagasta pārvaldniece RTV pastāstīja, ka lācis ar kādu īpašu atzīmi ausī šajā pusē nesot manīts. Jā, varētu būt, ka tajos lielajos meža masīvos uz Medņu salas pusi, ka varētu to būt, bet arī no iedzīvotajā puses nekas nav saņemts, ka tur būtu kaut kas tur izpostīts vai tur bišu dravas vai ābeļdārzi, kaut kas tur staigāts. Kaut gan ir daži iedzīvotie teikuši, ka viņi tur no mežā pastaigāties vai kaut ko tur palasīt, ka esot redzējuši pēdiņas. Arī Valkas novadā izlaisto lāci, kuram ausī ir īpaša atzīme, cilvēki nesot manījuši, taču novada mežos mājviet esot vismaz 10 sauvaļas lāčiem. Atšķirībā no šiem diviem, kas nebaidies to cilvēkiem, tomēr no cilvēkiem baidās un lielākoties apmeklē dzīvomās mājas vai dravas vai kūtis naktīs. Un jā, arī pēc tam, kad tā problēma skaļā tika atrisināta, bija ziņojumi par to, ka ir gan bišu dravās bijuši, gan arī atkal apmeklējuši citas dzīvojamās mājas. Vairāk tas ir Omuļu puse, kas ir tuvāk Igaunijas robežai. Dabas aizsardzības pārvalde pēc šī rudens piedzīvojuma ar lāčiem esot nosūtījusi vēstuli Vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai ar lūgumu rosināt diskusiju, kā nākotnē rīkoties līdzīgās situācijās. Viens ir šie te nemedījumie dzīvnieki, kas var radīt postījumus, un otrs ir tieši apdraudējums sabiedrības interesēm. Ko lai būtu arī noteikts konkrētās atbildīgās iestādes, mēs šobrīd paņēmām kā dabas aizsardzības pārvalde šo jautājumu, bet sabiedrības intereses, un tā apdraudējums sabiedrības interesēm, nu tas nav īsti mūsu jautājums. Bet lai šādas situācijas nākotnē vairs neatkārtotos, svarīgi informēt un izglītot sabiedrību, kā rīkoties dabā sastopoties ar bezpalīdzīgiem dzīvnieku mazuļiem. Cilvēkiem trūkst informācijas, kad palīdzēt, bet kad tomēr neiejaukties dabas likumos. Laura Jansone, RTV.